Re! Viss ēters ir te! Etno mūzikas apvienība Mosis, kurā muzicē trīs māsas un reizē profesionāls mūziķis, publicējuši savas debijas albumu ar nosaukumu Ceļā. Un jaunajā albumā iekļautas 13 kompozīcijas. Kāds skanējums tām piemīt un kādas muzikālās ieceras realizējums turpmāk? Par to turpmākais minūtēs mums saruna pievienojas Etno mūzikas apvienības dalībnieces Laima Maslova, Liena Brents un Marta Igāne. Labrīt! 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 Mēs mājam jums, protams, pretī un prieks jūs redzēt. Nu, lasīju, ka jūsu apvienības ar citu ir radusies 2016. Gadā. Atskatoties uz šo laiku kopumā, kas ir tie būtiskākie uzsvari bijuši tieši mūzikā, tie akcenti, ko tad ar savu mūziku esat cenšušās izvirzīt priekšplānā? Varbūt Laima var šo izskaidrot. Priekšplānā esam tā kā vairāk savus orģinālu darbus veidojušas. Un arī, protams, dažādas apdares veidojušas, mēģinājušas trietā pēc iespējas vairāk izmantojot instrumentus un mūsu vokālās prasmes, veidojušas dažādas jaundarbus. Marta, sakiet, lūdzu, cik ilgi gaidīts un cik tad ilgi tapis ir šis albums? Tāpēc ir diezgan īstenībā ilgi, bet mums tā radoši tā vēlme pēc tā ir tapusi jau vispār ilgi, bet pats albums tāpēc īstenībā diezgan ātri. Mums uz pavirzi jau uz to koncerta uzstāšanās Gorā, kad mēs tā līdz galam saņēmāmies. Un tas bija tas Covid laiks, kad mēs varējām drustiņa sazūmoties un būt vairāk kopā un uztaisīt. Dažas jaunas darbiņus. Jā, kas ilgi nāk, tas labi nāk un vesels 13 kompozīcijas iekļautas šajā albumā. Liena, paraksturojiet nedaudz, kādas ir šīs kompozīcijas? Vienas ir tautas mūzikas un arī mazliet skandināvu mūzikas kaut kāds ietekmēs. Viņas ir latgaliešu valodā, ļoti tādas dziļu saturu un ceļā, tādēļ, ka mēs visu laiku vienu pie otras ejam kopā ceļā mūsu dzīves ceļš, draugu ceļš pie mums un mēs pie viņiem, mūsu ģimenes, kā mēs redzam to savā mūzikā. Jā, mēs tagad fonā jau dzirdām jūsu dziesmu un tagad visi kopā arī paklausīsimies to. Neliels priekšstats, šī bija dziesma visas dieneņas zināja. Nu, tāda nu, sirds dziļa mūzika, man šķiet tāds skaists arī videoklips, tāds nedaudz vasarīgs. Tās noskaņas ar citu 18. Februārī būs arī albuma prezentācijas, koncerts, Rēzeknes novada Lūznavas muižā. Kā jūs, māsas, raugāties uz šo 2023. Gadu? Kas ir tie būtiskākie pieturas punkti, tie mērķi, tie muzikālie mērķi, ko pašas sev esat arī izvirzījušas? Pirmkārt jau būs koncerts, par ko jūs arī jau minējāt, Lūznavas muižā, bet mēs arī veidosim koncertus tuvāk un tālāk no mums Rēzeknes novada. Tāpat tās arī ļoti daudz mēģināsim kaut kādus nostiprināt savas nākamās idejas. Un jā. Būsim priecīgas. Laikam jau... Nāksiet uz koncertiem. Jā, laikam jau galvenais būtu slaiktajā nemitīgajā ceļā uz to radošo veiksmi arī turpmāk, vai ne? Piekritīsiet noteikti.
Ko mēs novēlam, lai šīs ceļš jums tādiem viegliem soļiem un skaisti uz priekšu ejams. Paldies! Paldies liels! Etno mūzikas apvienība Mosis, Laima Māslau, Martīgauna un Liena Brēnce šorīt pie mums.